uz pasaules, tāpēc, ka viņa ir sekla. Tāpēc, ka viņai apkārt dzīvo milzīgi daudz iedzīvotāji. Un tāpēc, ka viņai ir ūdens nav sāļš, bet ir iesāļš, tad viegli ietekmējams. Šo filmiņu mēs uzņēmām kopā ar Hidroekoloģijas institūtu, kas to Baltijas piesārņoto jūru parāda jums no apakšas. Tātad, kāda jūra izskatās apakšā? Tanī brīdī, kad jūrā nonāk nepietiekam attīrīt notekūdeņi, jūrā savairojās alģes virspusē, un šāda te jūra izskatās zem uz pie gultnes. Runājot par tiem zaļajiem alģu matiem, ko jūs to redzējāt, starp tās ar šādi te ir apaugušas alģes, starp kurām zīves iedēja iznērš ikrus. Un šādā te vietā zīves vairs ikrus iznēst nevar, tāpēc arī zīvju skaits jūrā savairojās ne tikai tāpēc, ka mēs viņus pa daudz nozvejojam, bet arī tāpēc, ka viņām nav vairs vietas, kur ikrus iedēt. Ja tātad viss šitas te zaļais jūrā ir tāpēc, ka jūrā ir nonākuši slāpekļu un fosforu savienojumi, kuri nonāk gan ar notekūdeņiem, gan no mežsaimniecības, gan no lauksaimniecības, gan arī no mūsu mājsaimniecībām. Tad šīs ir tās alģes, starp kādai vajadzētu būt jūras dibenam, starp kurām zīvis iznēš savus ikriņus un starp kurām attīstās jaunās zivtiņas. Baltijas jūras pētījumi rāda to, ka vēl 1900. Gadu sākumā Baltijas jūra bija tīra. Tīrs ūdens šobrīd Baltijas jūru mēs uzskatām par stipri piesārņotu un ļoti lielas Baltijas jūras dibena platības. Šobrīd ir jau mirusī zona, viņā nav skābeklis un tātad viņā nevar uzturēties nekāda dzīvība. Tātad tas, ko mums visām tām valstīm, kas atrodas ap Baltijas jūru, kopīgiem spēkiem būtu jādara, būtu jāsamazina jūrā nonākušā piesārņojuma daudzums. Tas alģes izravēt ar rokām mēs nevaram, tātad mums ir jādara ar citiem paņēmieniem, samazinot jūrā nonākušo piesārņojuma daudzumu un galvenokārt slāpekļu un fosforu savienojumu daudzumu. Un tad, kad mēs to būsim izdarījuši, tad zīves atradīs vietu, kur tikt klāt tīrai ar aļģu matiem neapaugušai gultnei, un viņi varēs atstāt savus ikrus, un mēs varēsim priecāties par lielāku, par atkal tīru jūru, kas bagāta ar ūdeņiem. Tā. Noņemsi viņu tagad nost un uzliks to prezentāciju. Tātad tas, ko jūs redzējāt, bija ievads, lirisks ievads tai prezentācijai, par kuru es tad runāju tālāk. Un prezentācijas nosaukums tātad mājsaimniecība mums katram sava, Baltijas jūra viena, efektīvas notekūdeņu attīrīšanas iespējas. Tā, labi, iesim tā. Tātad te jūs redzēt tā te Village Water projekta to nosaukumu, ja kādreiz interesē viņu paskatīties. Tātad manai prezentācijai būs trīs daļas. Kas ir
NAIIR un kāpēc to bija nepieciešams izstrādāt. Saku uzreiz, tātad tas ir notekūdeņu attīrīšanas iekārtu izvēles rīks, kas ir internetā bāzēta aplikācija. Kādu informāciju var iegūt no šī notekūdeņu attīrīšanas iekārtu izvēles rīka un vai tur tiek runāts arī par energoefektivitāti? Un tad aktualitātes ūdens saimniecības jomā mazliet pabaidīšu tos, kuri ir privāti māju īpašnieki un kuriem ir decentralizētas kanalizācijas risinājumi. Tātad tas, par ko ieminējos filmu rādot, Baltijas jūra divreiz gadā no kosmosa izskatās šāda, un tas zaļums ir sīkās mikroskopiskās āļģes, kas ir savērojušās tādā daudzumā, ka viņas ir jau ar roku sataustāmas, ja tāda ir jūras virsma tanī brīdī, kad kā jūs redzējāt viņu no kosmosa, un tas rodās tāpēc, ka ūdenī nonāk palielināts daudzums slāpeklis un fosfors, un tas izsauc šo āļu masveidu savairošanos, ja vai vienā kopīgā vārdā Baltijas jūras eitrofikācija. Tātad te jūs redzēt arī tūmā, tāds zaļš ūdens, ko sauc par ūdens ziedēšanu, ir novērojams gan ezeros, gan jūrā, un viņš rodās, kā jau minēju, kad savairojās šīs sīkās mikroskopiskās āļģes, savairojās tādā daudzumā, ka viņas jau ir ieraugāmas ar aci. Blakām tanī grafikā jūs varat redzēt, ka pēdējo 10 gadu periodā šī jūras ziedēšana no 2007. Gadā, kas bija viena nedēļa, ir, paskatieties, 2016. Gadā pārvērtusies praktiski par visu pusi no jūlija, visu augustu un septembru, tātad šī ziedēšana norisinājās ļoti ilgstošu periodu, un kas nozīmē, ka ar Baltijas jūru ir problēmas, un viņas kaut kādā veidā ir jārisina. 16. Gadā Baltijas jūra apkārt esošās valstis noslēdza vienošanos un pieņēma Baltijas jūras rīcības programmu, kurā ir teikts, ka nevēlākā 16. Gadā šīs valstis kopīgiem spēkiem sāk samazināt notekūdeņu daudzumu. Tas ir piesārņojušo vielu daudzumu, kas nonāk ar notekūdeņiem un citādā veidā Baltijas jūrā, tie iezīmēti ir tie cipari, ko mēs Latvijā kā valsts esam apsolījušies, ka par 300 tonām fosfora un par 2560 tonām slāpekļa mēs samazināsim, kas nonāk jūrā. Kāpēc notekūdeņi un kāpēc mājsaimniecība notekūdeņi? Te jūs redzēt grafiku, kurā ir schematiski parādīts, tātad viena daļa, cik daudz nonāk Baltijas jūrā piesārņojumu, šis slāpekļa fosfora piesārņojums ar notekūdeņiem, cik to ienes upes un ezeri, cik nonāk no lauksaimniecības, un tad tas oranžais laukums ir tas daudzums slāpekļa fosfora savienojuma, kas Baltijas jūrā nonāk no mājsaimniecībām, tās, kuras nav pieslēgtas pie centralizētas kanalizācijas sistēmas. Tātad mūsu tas projekta uzdevums bija noorientēts tieši uz šo oranžo laukumu, uz mājsaimniecībām, kurām ir decentralizēta kanalizācijas sistēmas, un mūsu uzdevums bija izstrādāt šo notekūdeņu attīrīšanas iekārtu rīku, lai palīdzētu mājsaimniecībām noorientēties. Mēs zinām, ka šī mazajam notekūdeņu ražotājam, tātad šai oranžam laukumiņam, ko pirms tam rādīju, tirgu ir pieejami vairāk kā 100 dažādi notekūdeņu attīrīšanas iekārtu modeļi. Ja jūs kā potenciāls viņu iegādāties griboši cilvēks ejiet uz tirgu, tad tā situācija ir tāda, jūs variet atrast visus šos te modeļus, un, protams, ka katrs no ražotājiem stāsta, ka viņa modelis ir vislabākais, visefektīvākais, viņi vislabāk saprotu attīrīšanas tehnoloģiju, un cilvēkam
vienkāršam normālam cilvēkam, kurš ikdienā nodarbojās ar citām lietām, nevis notekūdeņu attīrīšanu, ja ir milzīgi grūti tanī visā norentēties. Ja mēs tos visus vairāk kā 100 pieejamos risinājumus tirgū sadalām pa kategorijām, tad patiesībā mums paliek, viņus ir varam sadalīt sākumā divās lielās grupās, atlikta attīrīšana un attīrīšana uz vietas. Atlikta attīrīšana nozīmē, ka mēs notekūdeņus savācām uzkrājt vertnē, tātad mājsaimniecībā mēs viņus uzkrājam, pēc tam ar noteiktu regularitāti izsaucam asenizācijas mašīnu, viņus izsūknējam un aizvedam attīrīt uz citu vietu. Nākošais iespējamais risinājums ir, ka pēc skata diezgan līdzīgi, bet tehnoloģiski savādāk mēs izmantojam septiķi, kurš daļēji attīra notekūdeņus un daļēji attīra tāpēc, ka šim septiķim nav pievienota elektrība. Viņā notiek tādi vienkāršāki skābekļi nabadzīgā vidē attīrīšanas procesi, tā tur ķīmija ir pavisam savādāka nekā bioloģiskās attīrīšanas iekārtas. Tās tanī neiedziļinos, bet tā kā viņam tā attīrīšana nav tik efektīga, viņš attīra tikai daļu no tā piesārņojuma, tāpēc tas attīrītais ūdens nevar tikt novadīts vidē, bet viņu vēl papildus ir jānovada mākslīgajā mitrainē, kas izskatās tātad šāda no apkārtējās vides izolēta teritorija, kurā ir noteikta granulometriskā, ja, vai noteikta daļiņu lieluma smiltis un grāns iepildīta. Viņā ir iestādītas niedras, vienā tanī sistēmas galā tiek ievadīta mājsaimniecības notekūdeņi, un otrā galā viņi tiek izvadīti jau attīrīti ārā. Tas ir viens risinājums. Otrs risinājums, tātad šim septiķim galā pieliek infiltrācijas sistēmu, kurā arī nevajag tā kā augsnes filtrā bija caur augsni un ar augiem, bet pēc savādāka principa notekūdeņi tiek papildus attīrīti un izvadīti vidē. Te jūs redziet tās atšķirības par tiem attīrīšanas parametriem, tātad septiķi mums attīra tikai 50% no organiskām vielām un fosforu praktiski vispār neatīra. Mazajās kompaktajās bioloģiskās attīrīšanas iekārtās atkarībā no modeļa, ja var attīrīt 75 un pat vēl daudzreiz vairāk procentus, nu un tad mākslīgā mitraine un šie augsnes filtri, kurus Latvijā mums neļauj lietot kā vienīgo attīrīšanas sistēmu, citās valstīs tas tiek atļauts. Te tā paša informācija ir cipariņos, ja to vēlāk mājās varēsiet izpētīt. Par šo notekūdeņu iekārtu attīrīšanas rīku. Tātad mūsu uzdevums bija palīdzēt mājsaimniecībām saprast, kas tad ir nepieciešams jūsu konkrētajam gadījumam. Šobrīd, kad tā sistēma ir izstrādāta, jūs variet ieiet projekta mājaslapā, izvēlēties valodu, kurā gribiet lasīt, ja, un te jūs redziet arī skatoties uz tām valodām, ka tātad pie tā rīka izstrāde strādāja ne tikai Latvija, strādāja arī visas Baltijas valstis, arī Somija un arī Polija. Un līdzīgi šāda sistēma, kādu jūs redziet, šeit ir visās tanīs valstīs, bet katrā tanīs sistēmā ir apvienoti tie modeļi, kas katrā konkrētajā valstī tirgu ir pieejami. Kā tad Rīgas darbojās? Mēs sākumā ejam uz kapacitāti un tātad saprotam, cik cilvēkiem, cik lielai mājsaimniecībai notekūdeņu attīrīšanas iekārta tiks izmantota. Tātad mēs vēl ko to slaidē arī varam tātad no 4 līdz pat 50 cilvēkiem izvēlēties to tātad cik liels būs to notekūdeņu ražotāju skaits, un tālāk jau sistēma mums atlasa, tātad šī gadījumā tiem 4 cilvēkiem, ja sistēma ir atlasījusi
18 modeļus. Tas nozīmē, ka jau no tiem 100, kas tirgu ir nopērkami, ja, jums jau tagad ir jāsāk izvēlēties starp 18 modeļiem. Tanī pirmajā brīdī, kad viņi tiek atlasīti, jūs redzat te tos galvenos parametrus par katru no modeļiem, bet ieejot katrā tanī modelī iekšā, jūs redzat ļoti, ļoti plašu un detalizētu informāciju. Tātad, kāda ir attīrīšanas efektivitāte, kādas slodzes viņi var pieņemt, apstrādāt katras dienas laikā, kādus notekūdeņu attīrīšanas rādītājus sasniedz izplūdē. Te ieliku paraugam vienu, tikai pašu to te iesākumu, tālāk ir, cik enerģiju tērē, cik dūņas uzkrāja, cik bieži dūņas ir jāizved, un daudzi citi parametri, kurus jūs par katru to iekārtu atsevišķi variet izlasīt. Bet tas, ko jūs ar šo rīku variet darīt, ir spēlēties ar tām atlasītajām iekārtām jau tādā veidā, ka jūs uzstādiet tātad parametru un prasiet, lai tās attīrīšanas iekārtas, piemēram, sarindotu rindā pēc efektivitātes, kura no tām vislabāk attīra, skatoties no organisko piesārņojuma attīrīšanas. To pašu jūs variet izdarīt ar slāpekļu, ar fosforu savienojumu. Tātad, ja jūs atrodaties vietā, kur ir uzstādītas augstas prasības slāpekļu fosforu attīrīšanai, ja jums būs svarīgi skatīties, tātad, cik katra no tām konkrētām iekārtām spēja attīrīt fosforu. Tālāk pēc izmēriem, jo individuālo māju īpašniekiem bieži vien ir svarīgi arī, cik liela teritorija ir nepieciešama tai iekārtai, jo ir mēdz būt arī platība ierobežojumi. Nu, un tālāk arī tas, kas tā kā interesē mūsu šīs dienas sarunas tēmā, arī mazāk elektroenerģija, kura no iekārtām tērē mazāk elektroenerģija. Un tālāk saliekot kopā visus šos parametrus, tātad notekūdeņu attīrīšanas izmaksas veidojās ne tikai no tām izmaksām, ko jūs sākumā samaksājiet nopērkot iekārtu, viņas veidojās arī no tā, cik bieži jums ir jāizved dūņas, cik elektroenerģija patērē. No daudziem citiem parametriem, tāpēc liekot kopā visus šos parametrus, jūs kā lietotājs variet atrast to kombināciju cenas ziņā visizdevīgāko un attīrīšanas ziņā visefektīvāko iekārtu. Pie tā, kad rādīja daudzās iekārtas neminēja, tātad, ja mēs šīs 100 iekārtas sarindojam pēc tā sākotnējo investīciju izmaksām, tad mēs redzam ciparus, ka izmaksas ir no 400 līdz 10 000. Ja tātad milzīgi liels diapazons, ja, un saprast, ko tad jūsu konkrētā gadījumā vajag izmantot, ja tātad vislētākie būs šīs uzkrājt vērtnes, kurā jūs tikai no, sākotnēji, kurā jūs notekūdeņus tikai ievadiet. Bet tātad šīs būs tās, kuras eksploatācijā būs visdārgākās, jo jums vismaz reizi gadā, dažreiz pie dažām iekārtu tiem lielumā un iedzīvotāju, apkalpoto iedzīvotāju daudzumu, tas varētu būt arī vairākas reizes gadā, ja tātad šī savāktie notekūdeņi ir jāizved. Vismazāk dūņas jums būs jāved projām bioloģiskai attīrīšanas iekārtai, bet tās tātad ir iekārtas, kuras sākotnēji maksā visvairāk. Nu, un tātad, runājot par to, kuru iekārtu izvēlēties, ja tad šis rīks ir brīnišķīga palīdzība mājsaimniecībām. Kāpēc tas ir svarīgi runāt šeit un šobrīd? 17. Gadā, tātad 2 gadus atpakaļ, tika pieņemti divi svarīgi
likumdošanas akti, ūdens saimniecības pakalpojumu likums un noteikumi par decentralizēto kanalizāciju, un pirmo reizi visā mūsu notekūdeņu attīrīšanas likumdošanas vēsturē likumā ir noteikta, šajā gadījumā normatīvajā aktā, ministra kabineta noteikumos, ir noteiktas prasības īpašniekam. Un viņas ir tādas, tātad tam, kuram ir šī individuālā attīrīšana, ir jābūt, būs turpmākajā periodā jābūt uz rokas dokumentācijai, kas apliecina viņa iekārtas efektivitāti. Viņiem ir jāveic pareiza eksploatācija, tātad viņi par to atskaitās tam iekārtu ražotājam, un vienreiz gadā tiek veikta tehniskā apkope. Svarīga lieta tiem, kas līdz šim ir lietojuši septiķi, ir tas, ka Vēl dažus gadus uz priekšu šo no septiķiem notekūdeņus vairs nevarēs izvadīt vienkārši vidē, bet viņi būs jāizvada caur šo filtrācijas lauku, ko jums iepriekš rādēja, un caur niedru lauku. Vēl prasība ir noteikti tāda, ka šai nosētu vērtnē ir jābūt hermētiskai, jo mēs zinām praksē, kā tas ir, ka tad, kad māja tika nodota eksploatācijā, šī nosētu vērtnē tiek nodota, pēc tam, kad tikko kā māja ir pieņemta eksploatācijā, ja viņā tiek izveidoti caurumi, ja, un daļa no tā te sarežotiem notekūdeņiem tiek infiltrēti gruntī. Tas nozīmē, ka tā šķidrā frakcija aiziet gruntī, un jūs no tās nosētu vērtnes izvediet mazāku daudzumu notekūdeņu. Tātad vienā brīdī, un te jau jūs redziet tos ciparus, ka tātad līdz 21. gada 31. Decembrim no septiķiem, tātad tām iekārtām, kas nav pieslēgtas pie elektrības un kuras tikai 50% no notekūdeņiem attīra to gali, attīrītos notekūdeņus drīkstēs izvadīt tikai caur infiltrācijas sistēmu, ja tātad caur šo niedru lauku vai caur to filtru sistēmu, un nosētu vērtnē ir jābūt hermētiskai. Tas nozīmē, ka būs institūcijas, kas iespie mājasaimniecībā un prasīs uzrādīt dokumentu, kas apliecina, ka jūsu tā krājta vērtne ir hermētiska. Un sākot ar, tātad ar nākošā gada 1. janvāri visām tām bioloģiskām attīrīšanas iekārtām, tātad tām mājasaimniecībām, kurām ir bioloģiskās notekūdeņu attīrīšanas iekārtas, uz rokām būs jābūt dokumentācijai, kas apliecina, ja, tātad, kas viņu ir ražojis, kā viņu jāeksploatē, ja, un tālāk arī būs jāvar uzrādīt dokumentāciju, ja, ka viņa tiek eksploatēta atbilstoši tam, kā ražotājs teicis tā. Ir vēl virkne arī prasības, kas ir uzstādītas pašvaldībām. Tas, kas ir vajadzīgs pašvaldībām un attiecās jau uz mums kā uz šiem individuālo māju īpašniekiem, ir tas, ka pašvaldībai jau sākot ar šī gada janvāri pašvaldības veido šo decentralizētās kanalizācijas sistēmas lietotāju reģistru. Tas nozīmē, ka pašvaldībā būs šis reģistrs, kurā mājasaimniecībām kādas attīrīšanas iekārtas ir. Ja tur viņā tur adrese īpašnieks tur veic, bet tas svarīgākais, ka notekūdeņus no šīm jūsu attīrīšanas iekārtām izvest drīkstēs tikai certificēti notekūdeņu izvedēji, un viņiem reizi gadā pašvaldībai būs jāsniedz informācija, no kuriem cilvēkiem un cik daudz viņi notekūdeņus ir izveduši. Tas nozīmē, ka turpmāk nekāda infiltrācija gruntī vai sarunāt ar Pēteri, ka viņš izsūc un kaut kur aizved, vairs nenotiks, jo Pēteri prasīs atskaitīties, kur viņš ir aizvedis tos notekūdeņus un kur viņi ir palikuši. Ja? Tā kā
Tā kā pabeidu savu prezentāciju ar mazliet pabaidīšanu, ja kādi no jums esiet privātmā īpašnieki, tad ar pabaidīšanu, ja kas jūs sagaida, un tad atgriežoties pie tā otrā punkta, ja esiet tādā fāzē, kad vajag izvēlēties iekārtas un kaut ko savest kārtībā, tad tas notekūdeņa attīrīšanas iekārtu rīks ir tas, kas jums palīdzēs tikt skaidrībā ar to, ko jums iegādāties. Paldies jums par uzmanību, un es saprotu, ka jautājumi būs beigās visiem kopā, ja? Labi. Kā jūs ieguvāt datus priekš tās datubāzes par iekārtām? Kā jūs nodrošināt to datu kvalitāti, vai tur ir pēc certifikātiem, vai to, ko ražotājs saka, un cik bieži tā datubāze tiek atjaunota? Tā, tas ir brīnišķīgs jautājums. Tātad šobrīd tanī datubāzē ir ražotāju sniegtā informācija plašāka nekā tā, ko jūs variet atrast ražotāju mājaslapā, ja, jo mēs no viņiem vācām arī tātad šo informāciju par tām eksploatācijas un apkopes izmaksām un tiem ieguldījumiem, kas iet. Ja jūs paskatīsieties mājaslapā, jūs redzēsiet tātad, ka šīs iekārta izmaksas veidojās no tā, cik jūs samaksājiet veikalā, cik jūs pēc tam samaksājiet tam uzstādītājam, cik jums bieži ir tehniskā apkopē jāizsauc, ir vai nav jāizsauc, ja tas te inženieris, bet tā visa sniegtā ir ražotāju informācija. Varu teikt uzreiz, ka bieži vien ražotāji mazliet piepušķo situācija attiecībā uz saražoto notekūdeņu daudzumu. Viņi rāda viņu mazāku nekā tas ir praksē, bet ar šo situāciju mēs mašīnu lietotāji ļoti labi jau esam saskārušies, ja ka tas benzīna patēriņš, ko mums automašīnu ražotājs rāda, ja nav tas benzīna patēriņš, ja kas reāli mums ir dzīvē, ka šeit situācija ir līdzīga, bet atbildot jau uz Toma jautājumu, tātad tā ir ražotāju sniegtā informācija, kuru mēs nekoriģējām, lai gan redzējām, ja kad, piemēram, attiecībā uz šiem notekūdeņu dūņu daudzumiem, viņi varētu būt vairāk nekā ražotājs uzrāda. Bet to mēs rakstam piezīmēs, ja ka viņa atkarībā no tās eksploatācijas intensitātes, cik labi jūs tur eksploatējat, viss var būt arī lielāka nekā ražotājs norāda. Attiecībā par atjaunošanu, tātad šobrīd tā informācija, ko jūs redzat mājaslapā, ir aktualizēta pašās februāra beigās. Tātad 28. februārī, tā ir visa jaunākā informācija, un tālāk jau viņa tiks aktualizēta kaut kādā noteiktā laika periodā, tiks aktualizēta, ja, jo šobrīd tā kā nav vēl atrisinātā situācija, tagad, kad projekts maijā beigsies, kas ar to rīku notiks, ja, bet ir jau ievedīts sarunas, ka jūs tie, kas strādā notekūdeņiem, zina, ir tāda organizācija, kas saucās LŪKA, Latvijas ūdens saimniecība un kanalizācijas asociācija, ja, tātad šai asociācijai, kas apvieno visus tos, kas strādā notekūdeņu kanalizācijas lietām, viņa būs tas, cerams, būs tas turpmākais lietotājs, un tad viņa būs tā jau, kas aktualizēs to informāciju un viņu apdeitos. Sakiet, lūdzu, cik ražotāji ir iekļauti šajā te programmā? Nu, jūs minējāt, ka 100 iekārtas provizoriski parādās tirgū, tad cik liels ir tā ražotāju? Nu, principā visi mūsu tirgu pieejamie ražotāji, pēc tā skaita es tagad baidos nokļūdīties, bet tur, nu, ieejot, to var redzēt, bet tie ir kaut kādi ap 20, ja, tie ražotāji, un tie ir gan Latvijas vietējie ražotāji, ja, gan arī vācu, somu ražotāji, ja, jo, piemēram, ja jūs salīdzinātu to
to tirgu, tā kā mēs strādājām visās tenīs valstīs, visas Baltijas valstis, Somija, Polija, ja tad, piemēram, atlasot tos četrus cilvēkus Somijā, ja jūs redzēsiet nevis 18 modeļus, kā tas ir mūsu bāzē, ja, datu bāzē, bet jūs redzēsiet vairākus simtus modeļu, ja viņu tas tirgus ir lielāks, viņiem arī tie ražotāji ir lielāki, ja tenī cenu ziņā salīdzina, tad, protams, ka Vācijā ražotas iekārtas, un Somijā ražotas iekārtas cenu izmaksu ziņā ir daudzreiz lielākas, bet ja mēs skatāmies, ja tos, cik viņas ir drošas, cik efektīgas, ja tad, protams, nu, ka tas mūsu mazais ražotājs, Latvijas vietējais ražotājs, tam līdzi netiek kaut vai tāds piemērs, tikko mēs uzstādījām iekārtas Vecciemā, ja kur Viens ražotājs atver trīs atsevišķus bunduļus un samontē uz vietas, ja, lai nodrošinātu attīrīšanas ciklu. Soma ražotājs atved vienu lielu, uzreiz jau rūpnīcā saražotu bunduli un ieliek zemē, un te arī veidojās tās izmaksas. Ja, tas vietējais ražotājs saražo mazākā rūpnīcā ar mazākiem ieguldījumiem, to iekārtu soma ražotājs saražo viņu savādāk, bet efektivitātes ziņā varbūt nu, tur atšķirības nav. Ja. Tātad vēlreiz, ja tenī Rīgā ir visi tie mūsu tirgu pieejamie modeļi, tātad arī visi latviešu ražotāji, ja, bet ja piemēram kāds dzīvo Lietuvas pierobežā vai dzīvo Igaunijas pierobežā, ja jūs variet apskatīties to informāciju, kas ir Lietuvas lapā vai Igaunijas lapā, ja, un braukt nopirkt Igaunijā vai Lietuvā, tādas modeļas kāda pie mums nav, ja, dabonām, ja, ko piedāvā viņu vietējie ražotāji. Tā vēl bija kāds jautājums? Jā, man būs jautājums. Es saprotu, šādas iekārtas diezgan dārgas, redzu, Eiropas karogi ir arī kāds līdzfinansējums iespējams? Šobrīd nē, bet tas ir tas, pie kā mēs ar vides ministriju strādājam par to, ka nu, ja, tātad, ja šis mums ir ja, tātad, tik liels, tas te notekūdeņu ražotājs, ja, ka iespējams uz priekšu būs kaut kādi tie te finanšu instrumenti, ja, kas atbalstīs arī tās mājasaimniecības. Šobrīd tas notiek to atbalstu sniedz, pašvaldības, savas pašvaldības teritorijā, ne visas, ja, bet atsevišķas pašvaldības to sniedz savās teritorijās iedzīvotājiem. Jautājums arī viens. Jūs minējāt prezentācijā, ka līdz 2021. gadam jūs plānojat samazināt to eutrofikācijas daudzumu Baltijas jūrā. Izņemot šīs aktivitātes, ko jūs runājat par individuālu mājasaimniecību ūdens attīrīšanu, kādas vēl ir aktivitātes paredzētas samazināt eutrofikāciju Baltijas jūrā? Nu, tā tad, runājot par tām aktivitātēm, es tagad baidos nosaukt tos miljonus, ja, bet tiešām miljoni pēdējos gados Latvijā ir ieguldīti centralizētās kanalizācijas sistēmas sakārtošanā, ja, jo tā attīrīšanas iekārta, tā ir viena tāte lieta, bet otra lieta ir, ka līdz tajā attīrīšanas iekārtai ir vadi, pa kuriem notekūdeņi nonāk līdz attīrīšanas iekārtām. Un praksa ir tāda, ja šie vadi ir ļoti veci, un viņos ir infiltrācija, tad viņos pa to ceļu, kamēr viņi nonāk līdz attīrīšanas iekārtai, ieplūst lietus ūdeņi, ieplūst citi ūdeņi, ja, un jau uz to attīrīšanas iekārtu nonāk jau ne tikai notekūdeņi, bet viņi jau ir krietni atšķaidīti. Ja. Tātad ar to es gribēju minēt kā piemēru, kad ir bezgal daudz problēmas, ja, jāatrisina, lai šos centralizētos ūdeņus attīrītu labi. Tam ir ieguldīti lieli miljoni, ja, un ļoti daudz pilsētas, ja šo ūdens saimniecības projektu ietveros, ir nomainījušas tīklus, vadus, gan ūdens apgādē, gan kanalizācija, gan šīs attīrīšanas iekārtas uzstādījuši. Tālāk nākošais, ja esiet dzirdējuši, ir tādu upju basēnu apgabalu
apsaimniekošanas plāni, kuros arī ir noteikti pasākumi par to, kā samazināt šo slāpekļu fosforu daudzumu, kas nonāk dabiskajās ūdeņos, upēs, ezeros, ja, un tālāk jūrā no lauksaimniecības teritorijām, no mežsaimniecības teritorijām. Tur atkal ir vesela virkne dažādi pasākumi, ja kā piemēram noteikts lielums buferu joslām, aizsargu joslām, ka nedrīkst, ja līdz upei tur noārt lauku, ja lai viņā tālāk upju aizsargu joslas, kā viņas uzturēt, ja un kā viņas apsaimniekot, lai viņas efektīgi spētu aizturēt to slāpekļu fosforu daudzumu, kas nonāk upēs, tā kā ir bezgal daudz citi pasākumi, ja un ja ir interese, mēs ar Toma palīdzību varam šeit vai arī kaut kur citur, ja ar to veselus seminārus, ja par to rīkot un stāstīt. Es personīgi, ja arī vadu ļoti daudz tos te praktiskos seminārus par to, kā kopt upju malas, kā kopt ezeru malas, kā izpļaut ezerus, ar kādām tehnikām, ar kādām, ja ir interese, ja tad variet caur Tomu to dot jau noteikti parādīsim jums, cik tas maksā, kas ir jādara, kad labāk ir darīt pašiem, kad labāk ir pirkt pakalpojumu. Ja, tā kā, ja ir tāda interese, lūdzu, piesakieties Tomam un es jums to visu izstāstīšu kādā nākošā seminārā. Vai upju un ezeru krasta sakopšana nav pašvaldības kompetence? Nē, tā nav pašvaldības kompetence, un te man ir jāsaka tā, ka patiesībā šobrīd ir tā, ka tā īsti nav neviena kompetence, ja, jo, ja mēs skatāmies pirmās Latvijas brīvvalsts likumdošanā, zemes īpašnieks bija atbildīgs par to, lai upju ezeru malas būtu sakoptas. Šobrīd, ja likumdošanā tas tā īsti nav pateikts, un līdz ar to labs saimnieks to dara, bet Manuprāt, likumdošanā ir minēts, ka publiskajiem ūdeņiem, tas ir upes un ezeri, ir jābūt tā kā publiski pieejamiem. Ļoti daudz bļausties par to, ka tiek uztaisītas laiva piestātnes, respektīvi, labi, okay, laiva piestātnes un norobežotas viss. Tāpat laikā cilvēks ir apbūvējis to šīs te upes un ezeru krastu, nu kaut kādu daļu, piemēram, ja. Un tad viņš arī tā kā rūpējās un sakopa to visu, un tiklīdz tas tiek aizliegts, tad tā jūs pēc jūsu vārdiem tad tā nav neviena vairs atbildība. Un kuram ir jābūt tam iniciatoram un finansētājam vai to visu? Te tika pieminēta viena svarīga kategorija – publiskie ūdeņi. Tātad publiskie ūdeņi ir civila likumā, Latvijas pamatlikumā noteikti ūdeņi, kuru tātad izmantošanas tiesības pieder valstī un tātad visiem iedzīvotājiem. Bet tā ir atsevišķa speciāla kategorija, kurai jā, arī likums prasa, ka ir jābūt nodrošinātai brīvai pieejai līdz tam ūdenim, tātad tai publikai, ja kam tie ūdeņi, publiskie ūdeņi ir domāti, ir jābūt nodrošinātai pieejai, bet prakse rāda, ka nu, praksē tas ir pavisam savādāk, ja, un tepat vakardien trijiem Kuldīgas novada ezeriem, tātad uztaisīja tādu to te izvērtējumu, cik daudz publiskam ezeram apkārt ir pašvaldībai un valstī piederošie ūdeņi, un tad var teikt, ka vienam ezeram tas bija nulle pašvaldības un viens Latvijas mežu īpašums, otram ezeram, publiskam ezeram, tātad kuram ir jābūt brīvai pieejai, jebkuram Latvijas iedzīvotājam un Latvijas Republikas viesim, ja kā tas ir ierakstīts likumā, vienam ezeram nebija vispār nevienas pieejas, ja, tā kā prakse ir savādāka, bet par to, ko jūs tur minējāt par to sakopšanu, ir divas lietas. Ezeriem ir tauvas, šiem publiskajiem ūdeņiem ir tauvas josla, kas nozīmē, ka cilvēkiem ir jāvar makšķerēšanas vajadzībām 10 metru platumā ap ezeru apiet apkārt. Un praksē šīs lietas bieži vien netiek nodrošināts, jā, ar tiem te ar žogiem līdz pat
līdz pat malai, bet ej, tas jautājums, jā, nu, ja tā zeme pieder man, un es viņu apsaimniekoju, ja tad es arī kaut kā gribu sevi aizsargāt no tā, ka man pēc tam ir jāvāc citu mēslī, ja, bet patiesībā tā arī ir vesela semināra un veselas diskusijas tēma turpmāk uz priekšu.